sadraudzēties, un pēc tam es sāku haltorēt, un kaut ko nedadarīju. Tas ir pilnīgi garā, ja tev jūs vēl laika nebūs. Ok, nu liekam malā šito variantu. Pieņemsim, ka jūs paši ir kāda alternatīva, ko vēl varat izmantot. Nē, tu zini, kas tas ir? Nu, es zinu točni, es ar 12 gadu strādāju, es vēl neesmu sastapis nevienu līdzīgu efektivitāti aparatu. Es varu pat tam arī noargumentēt, jo es pirms tam jau stāstījām, ko tad mūsu tehnika atšķirās no visiem pārējiem tehnikām, kas tiek tirgotas, jo tirgot. Tas viss nauda maksā tās tehnikas. Neviens negrib saspēt. Vieglāk ir nomainīt dizainu, atklāt ir kāds otrā teicu. Ja tā paskatās, ja mēs paši tīram māju, ja tās luksuņš būtu mājās, tas varētu jums iekamēt. Tas ir iekamēt laiku. Nu, jā, cilvēt. Varētu. Cik tad jūsu laiks būs? Nā, reiķinās, tā parasti cilvēki nedara, bet Amerikāni to mīlu to darīt, jo viņi visu laiku skatās, kā notiek, kas viņš ir efektīvs vai neefektīvs, labāk ir samūkšana kādam citam, tāpēc viņi ir ātīja ekonomika daudz labāk attīstības, nekā mums arī mēs nereiķinām. Patiesībā mūsu laiks ir ļoti dārgs. Jā, luksaņi, mēs varam kaut vai divreiz ieiekamēt laiku, jau mēs varam daudz ko citu kaut ko izdarīt, daudz ko vērtīgāk, kur sīdien mēs atpūsties ar bērniem, citiem kaut ko izdarīt. Šitādu tekstu, tad gribas uzreiz teikt, kā tu varat dabūt izdrīgi tādā prāti. Jā, varbūt tad iztērēsim man trusti mazu laiku, bet pamatāsim. Paskatīsim, vai tas jums nav būs kaut kāds. Mēs atgādājam. Ok, cik sapratu, luksiņš patika. Jā. Tā man klozes. Viss bija stāvēt. Jo tas ir reāls, tu tādu noliec. No jā, tu pietiek ar to, ja mēs tu pārstāvēt. Jā, tu pārstāvēt.